Akcija apceļo Latvijas pilis un muižas Bīriņu pils. Labdien! Prieks jūs redzēt Bīriņu pilī. Akcijas apceļosim Latvijas pils un muižas ietvaros, lai iegūtu pilntiesīgu akcijas dalībnieka statusu. Jums ir jāatdod zīmodziņš un to var iegādāties, nopērkot biļetīti šajā sargu mājiņā pie mums. Un uzdevums ir aiziet līdz ūdens tornim blakus pilī ar šo skaisto ratu virsū un uztaisīt kādu iekštāpu bildīti, varbūt tajā slepenajā ūdens tāpā, un ielikt šo foto mūsu Facebook lapā. Protams, jūs zīmodziņu dabūsiet arī tajā gadījumā, ja jūs pie mums pārnakšņosiet pilī, vai arī jūs spaidīsiet svētku vakariņas pie mums. Tā kā laipni lūgti apciemot mums ir vēl daudz dažādas izklaides iespējas. Jau!